Raidījums tapis sadarbībā ar ITERA Latvija. Novembra pēdējā svētdienā Katoļu baznīcā tiek svinēti Kristus karaļa svētki, un varētu teikt, ka ar to noslēdzas baznīcas liturģiskais gads. Šajā raidījumā piedāvājam atskatīties uz būtiskākajiem notikumiem Latvijas diecēzēs. Kā tāds punkts uz I Latvijas Katoļu baznīcas notikumos bija 22. novembris, kad svinot Latvijas Republikas proklamēšanas 99. Gada dienu, Aglonas Dievmātes sanktuārijā notika lūkšanas par mūsu valsti, tās vadītājiem tautu un mieru pasaulē. Uz šo kopīgo lūkšanu bija aicināti pašvaldību vadītāji, priesteri, konsekrētās personas un ticīgā tauta. Šāda veida priesteru un konsekrēto personu tikšanās Rēzeknes Aglonas diecēzē jau kļuvusi par labu tradīciju. Šī ir jau ceturtā reize, kopš tiekamies šeit Aglonā novembra mēnesī, un pati pirmā tikšanās notika konsekrētās dzīves gada sākumā. Tas bija 2013. Gada 21. Novembris, un tad mēs konsekrētie šeit sapulcējāmies kopā ar bīskapu Jāni Buli, šīs diecēzes ganu, lai kopīgi iesāktu konsekrētās dzīves gadu. Un tas bija ļoti tāds arī īpašs, skaists notikums, kopīga lūkšana, kas mūs garīgi spēcināja. Un, kad šis gads beidzās, mēs atkal atbraucām šeit uz Aglonu. Un tā pašiem nemanot, tas izveidojās par tradīciju. Jo pagājušo gadu atkal bija šī tikšanās šeit Aglonā. Mēs noslēdzām žālsirdības gadu. Un šogad nu jau ir ceturtā reize, kad mēs esam šeit, kopīgi lūdzamies. Tas ir svarīgi priekš tās vienotības, kas bieži vien var būt klibota, kad cilvēki ir tālu viens prom no otra, nezina viens, ko otrs dara. Un otra lieta, tas ir, es domāju, svarīgi arī tas, ka tā ir lūkšanas kopība, kurā ir visa pamatā, bez kuras, es domāju, neviena cilvēka dzīve nevarētu būt tāda patiesa un tuva Dievam. Šie svētki ir tādi, kuri ļauj satikties arī savā starpā kongregācija ar kongregāciju. Jo māsas, pieņemsim, brāļi ar tāpat savā starpā viņi tiekas, bet viņi netiekas viens ar otru. Un tad šī tāda kopība ļauj saskatīt, ka nav tikai viena kongregācija mums Latvijā, bet arī ir citas. Un ka visas viņas var dzīvot, tā sakot, sadraudzībā, un ka var sakot, vienu darbu dara. Tā ir ļoti, ļoti svarīga apziņa, ka ir tādas vietas Latvijā, vietas un cilvēki, kas var vienoties, lūdzoties par Latviju. Jo šajā jubilejas gadā mēs katrs iekšēji domājam, ko mēs varētu veltīt Latvijai, kādu dāvanu sniegt. Ir dažādas iniciatīvas, kā mēs zinām. Bet tas garīgais piepildījums, garīgā svētība, kas ir tik ļoti vajadzīga Latvijas cilvēkiem, tas garīgais spēks, es esmu pārliecināta, ka to var tikai lūgt un izlūgt un saņemt no Dieva. Šajā dienā Aglonā viesojās apustuliskais nuncijs Baltijas valstīs arhibīskaps Pedro López Quintana, kurš savā sprediķī īpašu uzmanību veltīja priesteriem un konsekrētām personām. Nello stesso tempo dobbiamo guardarci intorno per scoprire chi siamo oggi, in che modo viviamo il nostro presente e per valutare criticamente ciò che facciamo. Infine, non potremo che guardare avanti con il desiderio di comprendere dove il Signore vuole condurci, che compito vuole assegnarci. In che periferia del mondo desideriamo di andare ad abitare? A chi vorremmo preferibilmente rivolgerci? Dobbiamo essere molto attenti ad avvicinare la nostra missione alla realtà del mondo presente e fare il nostro meglio perché l'annuncio venga seminato con pazienza, nasca e cresca nel silenzio quasi inconsapevole del seme del regno, venga sussurrato e non gridato
a colui il quale si vuole donare la buona novella. In quanto religiosi, avete la fortuna di vivere in comunità e proprio all'interno di esse potrete incontrare luoghi adatti in cui rigenerare la propria fede in Gesù Cristo crocifisso e risorto, e in cui condividere le proprie domande più profonde e le preoccupazioni del quotidiano, e in cui discernere in profondità con criteri evangelici sulla propria esistenza ed esperienza, al fine di orientare il bene e al velo le proprie scelte individuali e sociali. Creare comunità di questo tipo significa offrire alla Chiesa delle risorse di prima qualità, delle forze evangelizzatrici capaci di attrarre alla vita nuova del Vangelo. Consacrato persona dzīve un īpaši lūkšana, viņu attiecības ar Dievu ir ļoti svarīgas priekš baznīcas dzīves. Arī mēs īpašā veidā vienojamies ar draudzēm, arī ar ģimenēm, ar visiem cilvēkiem, kas uztic mums savas lūkšanas. Tā ir mūsu misija būt klātesošiem pasaulē kā tiem, kuri lūdzas. Un tāpēc šīs tikšanās, kad mēs sanākam kopā brāļi, māsas no dažādām Latvijas kopienām, klosteriem un piedzīvojam šo kopīgo lūkšanu ir īpašas. Kas dod šo pasākumu tiešām priegu? Daudz prieku un arī stiprumu savā starpā. Tik skaisti ir, mēs ikdienās varbūt satiekamies ar citām māsām vai brāļim, arī ar priesteriem, ar kuru mēs kalpojam kopā, bet kad mēs esam šeit, un es domāju, ka tas ir arī raksturīga Aglonā, mēs esam Marijas patvērumā. Un tad mēs saņēmām tādu mieru, kas mums palīdz arī dzīvot ikdienā dzīvē, mūsu kalpošanā ikdienā. Pabūt vienkārši savā starpā un paēst kaut ko un parunāt ne tikai par garīgām lietām, bet arī par citām lietām. Parunājam ar dažām māsām par challenge, kas ir tagad Facebookā. Un hashtag 100LV Latvijā, tas ir veltīts Latvijai 100 gadi. Un tad tiešām miers, prieks un vienkārši būt kopā. Betānijas dominikāņu māsa Hanna zin stāstīt, ka šīs Latvijas tikšanās ir savā ziņā unikālas, salīdzinot piemēram ar Vācijas pieredzi. Platforma, uz kura tas notiek, ja tas parasti ordiņu ļaudim ir konferences no galveniem atbildīgam māsam vai brāļim kongregācijas vai ordiņos. Un tad viņi runa par to, kas notiek. Šeit Latvijā mums nav tas galvenās mājas kongregācijām, un līdz ar to tas ir it kā atvērtāk. Un visas māsas un brāļis var piedalīties, ne tikai tie ir galvenie, un līdz ar to tas var, es varētu teikt, tur katrs ar savu pieredzi var daudz iegūt tajā un daudz dot. Un tas nav tik statiski, kā varbūt tas Vācijai ir. Nu, tas tad tur ir vairāk oficiāli. Nu, es runāju no Vācijas, jo nu, tas ir tas, ko es to pazīstu, kā tas funkcionē. Ja? Bet tur tas notiek, nu, tur tik informācija sniegta un viņa tik sniegta tālāk. A šeit mēs tiešām sākam domāt kopīgi. Ja? Un līdz radošāk. Un, ir arī jau no turienes ir izaugusie kopīgas iniciatīvas, un līdz ar to mēs iepazinamies daudz labāk viens ar otru, un tad mēs varam arī cilvēkiem labāk stāstīt, piemēram, ka, nu, ja jums ir kaut kas vajadzīgi šitā vai šitā veida, vai tajā pilsētā jums ir kāds, kurš meklē garīgo atbalstu, vai es nezinu, ko mēs varam teikt, es zinu tos cilvēkus tur, un vērsties pie viņām vai pie šitiem brāliem, citādāk mēs par to pat varbūt nezinātu. Ja? Un tas tad ir ļoti, var teikt, nu, tas būs dzīvāk no tā visā. Ja? Tā. In considerazione della lettera protocollo numero 15
Svētās mises laikā apustuliskais nuncijs Baltijas valstīs arhibīskaps Pedro Lopes Quintana klātesošos iepazīstināja ar 2017. gada 13. oktobrī izdoto klēra kongregācijas dekrētu, kas apstiprina, ka Rīgā ir oficiāli nodibināts Latvijas starpdiecēžu garīgais seminārs. Tas nav tikai kaut kāds juridisks dokuments, kurš konkretizē mūsu garīgā semināra statusu. Šis dokuments, šie statūti, kurus apstiprinājis, ir patiešām ļoti nozīmīga kongregācija Vatikānā, nozīmē to, ka mūsu mazais Latvijas seminārs Vatikānam ir ļoti svarīgs. Ka neraugoties uz to, ka mūsu seminārā ir mazs audzēkņu skaits, ar mums baznīca rēķinās, ka mēs šī mazā saujiņa cilvēku, kuri ejam formāciju, patiesībā veidosim Latvijas baznīcas nākotni. Un līdz ar to šī statūtu apstiprināšana Vatikānā un statūtu pasniegšana tāda svinīgā brīdī nozīmē faktiski Latvijas garīgā semināra jaunu vēsturisko lapusi, jaunu ēru, gribētos teikt. Līdz šim mūsu garīgais seminārs bija kā Rīgas metropolijas garīgais seminārs. Tas tomēr bija tā kā vienas diecēzes, var teikt, pakļautībā, lai arī tur mācījās kandidāti no visām diecēzēm. Bet šobrīd šis status tiek tā kā pacelts augstāk, ka tas ir starpdiecēžu seminārs un respektīvi līdz ar to visu Latvijas diecēžu bīskapi kļūst līdzatbildīgi par šo semināru un, protams, arī līdzatbildīgi par to, lai nodrošinātu kadrus, lai nodrošinātu līdzekļus un arī, respektīvi, viņiem jāpiedalās visu to pamatlēmumu pieņemšanas procesā. Līdz ar to tas ir tāds solis, kas ved pretī tādai mūsu spēku konsolidācijai un ciešākai sadarbībai gan bīskapu, gan arī diecēžu starpā. Ir prieks, ka mūsu seminārs, kurš vēsturiski faktiski ir teju 100 gadu laikā pastāvējis, 2020. Gadā svinēsim semināra 100 gadi. Jo dažādi ir laika posmi bijuši, dažādi ir etapi bijuši, un šis tagad jaunais status jau neatceļ to, kas ir bijis pirms tam. Šis jaunais status varbūt nosaka to, ka jaunais seminārs būs mantinieks tam, kas ir bijis līdz šim. Līdz ar to 100 gadu jubileju svinēsim visnotaļ. Un varam priecāties par to, ka šo 100 gadu laikā kaut kur arī visa baznīca, Vatikāns, ir atzinusi to par labu, kas ir Rīgas garīgajā seminārā bijis. Un ar savu klātbūtni, ar savu akceptu ir vienkārši devis savu svētību. Lai mēs droši varētu audzināt jaunos kandidātus uz priesterību, kuri tiešām varētu sekot Jēzum Kristum bez bailēm. Šis gads ir nozīmīgs arī ar to, ka seminārā iestājās 5 kandidāti uz priesterību. Pagājušo gadu bija tikai viens. Noteikti, ka jaunais status arī kalpos kā pamudinājums jauniešiem. Tām gan visa gada garumā, gan arī 22. Novembra svētajā misē Aglonā tika veltītas īpašas lūkšanas. Valsts galvenais saturs nav likumi, bet gan cilvēki, kas dzīvoja šajā valstī, un mēs šodien aizlūdzām par visu Latviju, par visiem priesteriem, par baznīcu, par visiem, lai izlūgtos Dieva svētības ar vissvētās Jaunavas Marijas Aglonas Dievmātes aizbildniecību. Arī mums visiem visu šo gadu jādara labie darbi, jāceršas kaut ko labu darīt. Kāds jautātu, ko teiksim priesteri un bīskaps veltīs Latvijai, kā atbildēt uz šo vaicājumu? To, ko mēs darām, mēs ikdienā lūdzamies. Mēs lūdzamies par tautu, mēs katru svētdienu upurējam svēto misi par tautu, par cilvēkiem, lai Dievs svētītu un palīdzētu šajā arī sarežģītajā laika periodā mums izdzīvot, pastāvēt un saglabāt savu tautu arī. Saglabāt latviskumu, saglabāt baznīcu, mūsu draudzes, lai šeit būtu cilvēki, kas dzīvo. Mēs cenšamies savas kārtībā dievnamus, pulcināt tautu, atgriezt cilvēkus pie Dieva, tie, kuri varbūt tālu ir no Dieva, ikdienas dzīvē, kurus nomāc laicīgās rūpes.
Mēs lūdzamies, lai šos cilvēkus iemantot baznīcai un Dievam, lai tie atgrieztos mūsu draudzēs un kļūtu par aktīviem draudžu locekļiem. Mēs arī esam uzbūvējuši 4 baznīcas Rēzeknes Aglonas diecēzē. Un arī tā ir dāvana, tā ir velte mūsu cilvēkiem, ticīgai tautai, tā ir velte Latgalei un Latvijai. Atskatoties uz paveikto, Rēzeknes Aglonas diecēzē bez baznīcu atjaunošanas un būvēšanas ir notikušas vēl daudz labas lietas. Un te nu nekādi nevar neizcelt pašu Aglonu. Nu, nozīmīgāk jau notika, protams, mums šeit 15. augusts. Ar to saistīties svētki Aglonā. Tas jau, protams, bez šaubām tie ir visa gada svarīgākās dienas Aglonā. Gan mums šeit, kas šeit kalpojam, gan arī visiem svētcinotājiem. Bet bez šiem svētkiem mums arī tāpat Aglonas svētvietes ikdiena. Arī man liekas, ir svarīgi arī tie apmeklējumi, kas, nu, kur cilvēki nolem veltīt laiku, lai atbraukt uz šajieni. Nu, dažādi ir šie mērķi. Vai rekolekcijas, ko vadām šeit, tas ir noteikti tagad grupai, vai brauc no kādu semināru norīko. Jā. Mums bija arī vēloto tikšanās kongresu šeit par ģimenēm. Tāpat ir arī individuālās rekolekcijas, jā. Varbūt arī mazāk cilvēkiem skaitam. Ir arī cilvēki, kuri grib palikt, tāpat atbraukt šeit un pavadīt laiku klusumā paši. Jā. Šeit pazīvot un palūkt Dievu, atpūsties. Dažādi ir šie mērķi un dažādas ir tās cilvēku vajadzības. Liepājas diecēze šogad svinēja savu 80 gadu jubileju. Tas bija viens no tādiem svarīgākajiem notikumiem, kuru mēs centāmies arī atzīmēt. Un tieši Piltenē, tur, kur bija pirmā diecēze, 27. maijā mums bija kopīga svētā mise visai diecēze, visi varēja būt kopā. Un otra lieta, priekš mūsu diecēzes, es domāju, tas ir ļoti svarīgi, bija tas, ka pēc tam, burtiski pēc divām nedēļām, drusku vairāk, tika iesvētīts diakons, tātad semināris, kas gatavojās kļūt par priesteri. Viņš sasniedza šo pirmo priesterības pakāpi diakonu, Kristaps Soliņš, kas cerams ar labām sekmēm pabeigs arī studijas un nākošajā gadā mūs papildinās mūsu diecēzes vēl viens jauns priesteris. Kā nākamā gada viens no nozīmīgiem Liepājas diecēzes notikumiem noteikti jāmin Latvijas jauniešu dienas, kuras paredzēts rīkot Ventspilī. Jelgavas diecēze var lepoties ar salīdzinoši nesen konsekrēto baznīcu Viesītē, kura nosaukta par godu svētajam Asīzes Franciskam un pašreizējam pāvestam. Iesākuši esam gatavoties arī Latvijas simtgadei. Mans priekšgājējs, jau pensionētais biskaps Jus, ir inicijējis un īstenībā viņš arī to lietu pārvalda un kūrē. Ir iesācis tādu albuma izdošanu par diecēzi sakarā ar Latvijas simtgadi ar šo lielo jubileju. Šī gadā mums ir tāds priecīgs notikums, ka iestājušies seminārā ir at 3 pat kandidāti uz priesterību. Nākošā gadā mums jau ir iesākts arī šogad tāds rekolekciju mājas celtniecība. Un ceram nākošajā gadā paturpināt. Šogad jau ir zem jumta, pēc tam jau pārēju jāuztais, un tas būs tāds, nu, es domāju, ka tāda liels palīgs, varbūt ne tikai mūsu diecēzē, bet pat visai Latvijai mēs varēsim piedāvāt lielākām grupām nākt un piedalīties rekolekcijās. Visām Latvijas diecēzēm svarīgs notikums notika aizvadītā liturģiskā gada pašā sākumā, drīz vien pēc Ziemassvētkiem, un tā bija 39. Eiropas jauniešu tikšanās. Uz Rīgu sabrauca 15 tūkstoši jauniešu, un bija ne tikai no Eiropas, bet bija arī no citām ārpus Eiropas zemēm, un lai arī skeptiķi sākumā teica, nu jā, te jaunieši atbrauks izklaidēties, te pēc tam te būs kaut kādas problēmas un tā, bet nu izrādījās nekas tam līdzīgs. Tie jaunieši patiešām, viņi bija sakopoti, viņi gāja, viņi lūdzās, viņi netaisīja nekādu troksni,
Un arī tas bija tāds ļoti interesants pavērsiens, ka no tiem 12 tūkstošiem gandrīz visi tika izvietoti pie viesģimenēm. Un viena trešdaļa no tiem, kuri uzņēma jauniešus mājās, viņi nebija saistīti ne ar vienu draudzi. Un es runāju ar diezgan daudziem no viņiem pēc tam. Un tas bija arī tāds ļoti patīkami bija to dzirdēt, ka es nedzirdēju nevienu kritisku piezīmi. Tāpat šajā gadā notika sagatavošanās darbi 2018. gada bīskapu sinodei Vatikānā, kas tiks veltīta jauniešiem. Lai tā kā domātu par to, kādā veidā baznīca var kalpot jauniešiem, kādā veidā palīdzēt viņiem atklāt savu aicinājumu, atklāt savu misiju dzīvē. Un pie mums notika gan caur dažādām kopienām, notika aptaujas, un arī notika tāda Vislatvijas mēroga iniciatīva, kas saucās Flanelis, spīķeru ielas zālē, kur jaunieši visas dienas garumā tikās ar bīskapiem, ar priesteriem, notika intensīva domu apmaiņa par to, tātad, ko jaunieši gaida no baznīcas, ko baznīcas hierarhijas pārstāvji gaida no jauniešiem, un kā varētu noritēt tā nākotnes sadarbība. Gada sākums bija nozīmīgs ar to, ka Romā notika ekumeniskā konference Luters un sakramenti. Tā bija kopīga katoļu un luterāņu organizēta, un tur tika izskatīti 4 sakramenti, teiksim tā pamats galvenie sakramenti, un interesanti bija tas, ka par katru sakramentu uzstājās labākie eksperti, viens no katoļu puses un tad viens no luterāņu puses. Un domāju, ka beidzot notiek tas, kam jau sen vajadzēja būt. Un mums uz to bija jāgaida praktiski 500 gadi kopš reformācijas sākuma. Jo, kā mēs teikt, sākumā spēlēja uz vieniem vārtiem katrs. Tikai runāja savu un nedzirdot pretējo pusi. Un šajā konferencē tur bija tā, ka tās prezentācijas bija ļoti bezkaislīgas, ļoti objektīvas, bet vienlaicīgi, kā es teiktu, ka patiesība tika teikta mīlestībā. Šī konference, kā arī daudzi citi ekumeniskajiem dialogam veltītie pasākumi, ir nozīmīgs solis uz priekšu. Jo nespēju dzirdēt otru, cauri gadsimtiem ir pieredzējusi gan Latvijas sabiedrība, gan arī mūsu valsts dievnami. Un viens no tādiem noteikti ir Rīgas Svētā Jēkaba katedrāle, pie kuras 2017. Gadā ir sākušies renovācijas darbi. Kā nozīmīgs notikums noteikti arī jāpiemin Latvijas, Lietuvas un Polijas bīskapu tikšanos, kā arī arhibīskapa Zbigņeva Stankeviča piedalīšanās oktobrī Romā notikušajā dialogā Rethinking Europe. Šajā raidījumā pastāstījām tikai par dažiem pasākumiem Latvijas diecēžu 2017. Gada notikumu kalendārā, bet jau pēc to uzskaites var spriest, ka Latvijas kristīgo baznīcu dzīve ir dinamiska un iet kopsolī ar visas sabiedrības attīstību. 2018. Gads Latvijas vēsturē iespējams kļūs nozīmīgs ar pāvesta Franciska vizīti mūsu valstī, un to jau nu noteikti ar interesi gaida ne tikai kristieši, bet arī visa Latvijas tauta.